Valsts apmaksāto medicīnas pakalpojumu klāsts tiem, kuri nemaksā pilnu sociālo nodokli, jaunajā veselības apdrošināšanas sistēmā būs nedaudz lielāks nekā sākumā plānots. Taču joprojām daudzas konsultācijas, izmeklējumi un procedūras būs pieejamas tikai samaksājot par to pašam vai nopērkot valsts veselības apdrošināšanas polisi. Turklāt tas jādara jau šogad. Stāsta Liena Baris Sermula. Jaunajā veselības apdrošināšanas sistēmā, kas stāsies spēkā nākamā gada 1. Janvārī, valsts apmaksātā veselības aprūpe pilnā apmērā pienāksies tiem, kas maksā sociālo nodokli, kā arī virknē valsts apdrošinātu iedzīvotāju grupu, piemēram, bērniem, pensionāriem, pilna laika studentiem, reģistrētajiem bezdarbniekiem, mazu bērnu vecākiem un citiem. Pārējiem valsts apmaksās tās augto pamata grozu. Tajā ietilpst neatliekamā palīdzība grūtnieču aprūpe, vēža skrīnings, procedūras pacientiem ar nieru mazspēju, ģimenes ārsta aprūpe un tā nozīmēta izmeklējumi, kā arī kompensējamās zāles personām ar psihisku slimību, atkarībām un infekcijas slimībām. Pamatgrozam nolemts pievienot arī onkoloģiju un programmu sirds un asinsvadu slimību agrīnai atklāšanai. Savukārt, pilnajā pakalpojuma grozā klāt nāks arī mājas aprūpe, ārstu speciālistu vizītes un nozīmēti izmeklējumi, ārstniecības stacionāros un citi pakalpojumi. Arī man, protams, šī ir duāla sajūta, runājot par šiem groziem, jo no vienas puses kā ārstam vienmēr gribas sniegt visiem visu un uzreiz, bet kā atbildīgai šīs valdības ministrēm ir jāsaka, ka šis kompromiss, šoreiz mums ir ļāvis panākt to, ka veselības aprūpes finansējums pakāpeniski sāk stabilizēties. Tie, kam pilnais grozs nepienākas, būs iespēja valsts apmaksātos pakalpojumus saņemt veicot brīvprātīgas iemaksas. Turklāt jāmaksā būs jau šogad. Tas tādēļ, ka apdrošināšanas princips nosakot iemaksām jābūt saulēcīgām. Vismaz 3 mēnešus pirms pakalpojuma saņemšanas, nevis tikai tajā brīdī, kad ir vajadzība. Līdz ar to šajā gadā jāmaksā 51 eiro, nākamgad 154 eiro un 80 centi, bet 2020. Gadā 258 eiro. Ja viņi veic šogad iemest, tad nākošu gadu tie 3 mēneši viņiem ir apdrošināti, un tad pēc tam jau aiziet pa parastā kārtību. Bet ja šogad nekas nav maksāts un 1. Janvārī vajag pakalpojumu, tad maksā uzreiz tas ir 51 eiro un 154 pār nedaudz par 200 eiro. Tiesībsarga birojā vērtējot jauno sistēmu atzīst, ir labi, ka pamatgrozs ir papildināts. Tomēr tur kritiski vērtē, ka ārpus pilnā pakalpojuma klāsta paliek cilvēki, kas strādā valsts atzītos nodokļu režīmos. Piemēram, mikrouzņēmumu darbinieki, patentmaksas maksātāji vai sezonālo darbu veicēji. Arī brīvprātīgās iemaksas būs salīdzinoši augstas un pārsniegs to summu, kādu caur nodokļiem būs iemaksājuši tie, kuru alga ir mazāk par 1000 eiro. Jautājums par vienlīdzības principu, vai tas ir samērīgi tiem, kas pievienojas brīvprātīgi, noteikti tik lielu, ministra gan teica izdevīgu, mūs ieskatā tomēr lielu līdzmaksājumu turpmākajos skatos. Tiesībsarga birojā vērtēšot, kā sistēma darbosies praksē, un tad lems vai jāprasa izmaiņas. Liena Barisa Sarmola, Kristaps Dombrovskis, Latvijas televīzija.